Re, viss ēters ir te! Vai šī reize būs izšķirīgāka, kad apņemšanās ievies Latvijā obligāto veselības apdrošināšanu tiešām realizēsies dzīvē? Ja tā būtu ieviestā 2014. Gadā, kā savulaik bija apņēmusies Valde Dombrovska vadītā valdība, finansējums veselības aprūpē jau tagad būtu par trešdaļu lielāks. Par to ir pārliecināta toreizējā veselības ministre Ingrīda Circene. Taču pie toreiz izstrādātā veselības aprūpes finansēšanas plāna šobrīd atbildīgās institūcijas atgriezties nedomā un par gaidāmo apdrošināšanas modeli turpina spraigas diskusijas. Par tām vairāk stās Lienbare Sermula. Vienīgais, kas motivētu maksāt nodokļus. Diskusijas Saeimas veselības apakškomisijā par obligāto veselības apdrošināšanu brīžiem notika paaugstinātos toņos. Temats kā karsts kartupelis mētāts jau gadiem. Bijusī veselības ministra Ingrīda Circene, kuru šodien komisijā izjautāja par viņas pieredzi, ir pārliecināta, ja iepriekš būtu bijusi politiskā drosme rīkoties, jau šobrīd varētu baudīt reformu augļus. Viņas vadībā izstrādātais veselības aprūpes finansēšanas likumprojekts paredzēja tiesības uz valsts apmaksātu medicīnu, sasaistīt ar iedzīvotāju ienākumu nodokļa nomaksu. Tomēr tālāk par Saeimas pirmo lasējumu tas tā arī netika. Ja tas būtu pieņemts 14. Gada jūlijā, kā tas bija plānots, tad šodien būtu 3,7% IKP, būtu apmēram 30% lielākas mediķu algas un būtu samazināti pacientu maksājumi. Protams, man ir grūti pateikt, vai rinda būtu, teiksim, samazinājusies gaidīšanā pie speciālista no pusgada uz mēnesi. Es to neņemos spriest, jo tie ir pieņēmumi. Bet katrā gadījumā šie 3,7% 16. Gadā būtu bijis apmēram pat 30% vairāk naudas, kā bija. Tagad plānots, ka veselības apdrošināšana varētu ieviest 2018. Gadā un atkal tiek meklēti jauni modeļi. Atšķirībā no citām reizēm gan lielākā mērā iesaistīsies arī citas ministrijas, ne tikai veselības. Taču arī šodienas sanāksmē varēja secināt, ka šī iesaistīšanās ir atturīga. Viens jautājums, kas mums, teiksim, arī ministrijā pārrunājot, nav skaidrs, un arī tas, kas publiski jau pēdējās dienās ir izskanējis, ir arī tas, ka veselības ministrijai būtu jādod skaidra atbilde, kā tad tiek izlietots veselības budžets šobrīd. Jo visdrīzāk tur ir daudz jautājumu, un kamēr nebūs šis jautājums atbildēts, tikmēr arī droši vien būs grūti procesā iesaistīties. Finanšu ministrija gan jau šonedēļ sākšot to analizēt, un pirmais, ko eksperti padziļināti pētīs, būs slimnīcas. Mēs redzam arī, ka gadu no gada šis finansējums tiek piešķirts papildus, un tas, ko mēs gribētu jau maija beigās apkopot, tas ir to finansistu redzējumu kopā ar ekspertiem, kā mēs šo sistēmu arī ar mazo finansējumu spētu uzlabot un būt labākus rezultātus. Ingrīda Circene gan atgādināja, ka jau sen secināts visa neefektīvākā ir primārā veselības aprūpe. Tās darba grupas ir strādājušas gadu desmitiem, un tas slēdziens vienmēr ir bijis viens un tas pats, bet tā, ka mēs pie tā slēdziena nonākam, tad tā daļa, kurai vajadzētu efektīvāk strādāt, sāk protestēt, viss tiek apstādināts un viss riņķis sāks no gala. Tomēr atbildīgās amatpersonas lēmumu pieņemt joprojām nav gatavas un kārtējo reizi paļausies uz jaunizveidotām darba grupām. Tādas ir pat vairākas veselības un finanšu ministrijas vadībā, un savu darba grupu plāno izveidot arī Saeimas sociālo un darba lietu komisija. Liena Barisa, Sermula Lapsperševits, Latvijas televīzija.